Tā, puiši un metenes, visiem laba diena, nu redziet, kā te notiek. Tagad jau ir Mīles trīstūris mums, tagad ir Marks Inzenbergs no Alūksnes mācītājs. Un puisis, kā bija Dāvids Gleške no Rīgas, kā es tikko minēju, kad jā, arī es ar Marku esmu runājis par šīm visām lietām. Jums ir jāsaprot arī vakardienas un kādos tur visos strīmos es taču publiski stāstu, kad es neesmu Jēzus Kristus. Un ja kāds manī ir ieraudzījis tur to un straujumus un tāds un kāds, nu visu, ko jūs sakiet, ja? Es arī ar Marku runāju. Ja es nebūtu no Dieva gara atzimis, tad es jums to noignorētu, teiktu nē. Ar manīm viss kārtībā un tā un šitā, ja? Dievs atveda Marku, jo man vajadzēja kādu cilvēku, ar kuru vat, būt kaut kādās tādās attiecībās WhatsAppa, vai kā mēs tur bijām priekavēs tajā pasākumā, kur mūs akal reku izmeta salauza un patrieca un padzina, tas akal ir fakts, neviens neapvelo, priekavēsti tā bija, visa pasaule to redzēja. Bija konkrēti tur ašeri, kas to izdarīja, taču, nu, visi tie cilvēki zina. Un varianta bandas cilvēki salauza plakātu, tas viss bija publiski, tas tā bija, tā ir tā kristietība. Arī Gleška gribēja slēpt, reku Dāvids arī, ot labi, es bišķi atkāpšo tēmas, man te Dāvids personīgā sarakstē. Ojojoj, tur, nu, tā kā, lai netaisam publisku veļas mazgāšanu, kad tā neticīgie nenāks pie Dieva un vēl kas ir, ja. Nu, tāpēc es arī pie reizes gribēju mazliet pateikt, bet tā visa uzsvars ir tāds, ka es, nu labi, daram tā. Tagad noteikti katrs sekos līdzi katram manam vārdam, jo kā es ar Marku nesen runāju, kad es gribu, lai Dievs survot izmaina, lai visas lietas es saredzu, es saprotu, es saku amen, amen un amiņ. Ja? Viss tas ir pareizi, ka tur varbūt mani vārdi. Stils, leksika, vēl kas, ja? Jo, bet es jau varu to teicis, kāpēc to? Tāpēc, ka tā ir tā skrobe, ja nebūtu tāda prieka vēsts Latvijā, ja nebūtu tādi visi jencīši un žmencīši un visi šitie nepareizie, kurus es kritizēju un stāstu, protams, kad es būtu peldētu pa ūdenes virsū kā balts putniņš, ja? Bet, nu, nē, reku, kā es teicu, uzsit, lai vot Dāvids uzsit sev ar āmuru pa pirkstu un paklausīsimies no maliņas, vai viņš nobļaus tur, oh, svētais Jēzu, ja? Oh, aleluja, ja? Nu? Kā es visiem saku, paskatīties Dāvida porno saitu datorā, ko viņš pagājuši piekdienas, sestdienas skatījās, ja? Kāds teiks, nu beidz, un taču Dāvids porņukus neskatās. Mīļie, akal es tu litās pavilksiet man uz svētrunas tēmu uz 3 stundām, kur tikko Steve Lawson krita 73 gadīgs tāds prīčeris par svētumu, par to, ar 20 gadīgu meiteni sarakstījās, un kuram ir sieva. Gleška man šodien saka, man ir sieva 4 bērni. Ej, Dāvida, sieva un 4 bērni, un tas tev ir šērslis porņukiem. Nu beidz, vai ne? Tāpēc liekuļosim, netēlosim, ja? Netēlosim. Izvelc ārā savas vot šitās visas lietas, ko tu dari. Izvelc ārā, izvelc savu grēku atklāti. Nu, ja esi vecis ar olām, jo man nekal tāds populārs teiciens, mīļš, ceru, ka pa to man neviens nepārmetīs, kad vai drīkst, tagad man laikam Dāvidam jākonsultējās katrs vārds, vai tā drīkst lūdzu teikt, ka vecis ar olām, vai ne? Jo es visos video stāstu, kad reku, nu nav veči ar olām. Ozolinkēviči, Agris un kādus es vakar, kurus sludināju pie viņiem, ja? Pie draudzēm, nu ir veči, bet olu ir tas, bet nav, ja? Ir tās olas, ja nav tie visi, fiziski tie dzimumu locekļi karājās. Tā mugurkaula, lai parādītu, nu jūs es ceru, ka īstie veči sapratīs, par ko ir runa, ja? Ko nozīmē vecis ar olām, ja? Nu lūk, tāpēc atgriežamies atpakaļ pie tā mana bēdu stāsta, kad es saprotu savu problēmu, bet es tik un tā nepadošos, es iešu pie jums visiem, gaidiet mani ciemos, kā jūs jau redzējāt, rekur pie Parijants, bija numur 1 sātanists Latvijā, pie tā es jau biju, Jelgavas vasaras svētki svētdien es jau biju, tulītās šo svētdienu akal es būšu pie akal pareizajiem zēniem, tā kā Latvija ir maza un gaidiet ciemos, vai ne? Bet es centīšos ļoti, Dāvid, ļoti tevis dēļ arī pacentīšos lietot, nu, tādus mīlīgus izteicienus. Es ceru, ka, teiksim, nu, ja es pateikšu, tu nobalsinātie kapi, vai tu neprātīgais rīdziniek drīkstēs tā, jo tāpēc, ka nobalsinātie kapi, tas ir no Bībeles, galatiešiem ir teikts, jūs neprātīgie, ja?
nu, neprātīgie vēl citā tulkojumā, ja tur bez mozglie, bez kādi tur tiri-piri, tā kā, nu, es ļoti centīšos tagad lietot tādus bibliskos pašus stiprākos, bet tad Dāvids man nekādīgi nevarēs vairs pārmest pareizi. Tā kā es gribu būt Dieva rokās tas mals, tas trauks, ko mīca, ko dara, viss, vai ne? Viss notiek, bet nu, šoreiz es mēģināšu vilkt ārā jūsu oģu, o, Dāvid, tu oģu dzimums! Mierīgi tie ir Jēzus vārdi. Tāpēc es šodien ot, mierīgi pasaku, tu oģu dzimums, redz kā ot, te mums tagad ir, ja? Ar visām jūsu, kā es teicu, Līga Gleška ir mācītāja un visas šitās te ar mēlītēm, vai nekā saka, nu, gan baznīcā ar mēlītēm, gan gultāzam sagas ar mēlītēm, bet, nu, tāda ir dzīve, vai ne? Tā kā es ļoti Dāvidam arī, jā, visiem zēnu meitenes mēģināšu, bet tagad mani vārdi, mēģināšu tiešām lietot, nu tā daram saskaņojam, davai tagad es jau prasu publisku atļauju, kad ziniet, ka no manis tiks sagaidīti regulāri, ja visu laiku es jūs saukšu par oģu dzimumiem, tas ir bībeliski, neprātīgie, balsinātie kapi, nu es pameklēšu vēl, bet pirmais nāk šitie, bet man visvairāk patīk oģu dzimumus, jo tas reāli parāda manu to garīgo skrobi, ja, pret visām šiem viltus mācībām, ot prieka vēsts un parianca un Kristus pasaulē un visi pārējie. Tāpēc labi, es arī mācos, es ņemu vērā, galvenais es gribu, lai jūs saprotiet, kad Anģis arī visu filtrē, kad Dieva gars man uzrāda, parāda, kad es biju lietojis līdz šim kaut kādus, jā, savus tādus baigos savus terminus. Bet pieslēdzamies Dāvid, tu taču tā mīli tur Bībeli citēt viss, pieslēdzamies Jēzumu. Ja? Tātad jūs oģu dzimums, prieka vēsts Rīgā, jā, o, kā, jau skan tā foršāk kā no rakstiem, aizsūtiet manu mesiģu tagad, jebkuram teologam, viņš teiks, nē, Andris nepateica nevienu rupju ļaunu vārdu, tā arī tādu džasu Jēzus deva. Tāpēc jūs oģu dzimums, es šobrīd mēģināšu savā leksikā ieņemt jūs oģu dzimums, es sākšu praktizēt, jo tāpēc, ka zin kā būs, lai nav tā, es aizēju pie jūsu draudzēm, sāku runāt, un man izprūk kaut kas savādāks, nu vecā šitā leksika, ja, vecā, tāpēc būs jūs oģu dzimums, balsinātie kapi un neprātīgie. Ja, ot. Nu kaut kā tā, puiši meitenes, bet katrā gadījumā, jā, es gribu, lai tas viss ir publiski, jo es patiešām, nu, jā, gribu, lai mēs visi kopā augam, pieaugam, un lai jūs redziet izmaiņas, tāpēc rakstiet komentāros, vai es drīkstu tā visus tagad Latvijā nosaukt jūsu oģu dzimums, jo kāpēc? Tāpēc, ka tā Bībele sauc jūs visus.